Šogad jau piekto gadu pēc kārtas Rīgas pašvaldībā īpaši tiek godināti pirmskolu izglītības darbinieki, pasniedzot balvas šādās nominācijās – Martas Rinkas piemiņas gadu balva mūžu veltīts bērniem par ieguldījumu pirmskolā un par ilgatīgu darbu profesijā. Nominācijas ir trīs. Galvenā nominācija tā ir tikai viena, kas tiek dota katru gadu vienam par mūžu ieguldījumu. Pedagoģijā pirmskolas izglītībā tad tiek nominēti pieci pirmskola pedagogi, kuri ar savu darbu ir devuši ļoti lielu ieguldījumu pirmskolas izglītībā, un pieci darbinieki, tie varbūt arī tehniskie darbinieki, kā mēs šodien redzējam, to pavāri, skolotāji palīgs vai kāds vēl no personāla, kas ar savu darbu, ar savu ieguldījumu ir devusi arī pozitīvu rezultātu. Nominants izvirza izglītības iestādes, atbilstoši mūsu nolikumam un kritērijiem, tālāk departaments ar komisiju, ar mūsu departamentu direktoru rīkojam apstiprinātu komisiju, izvērtējam. Diskusijas vienmēr ir ļoti aktīvas, jo nominanti ir vairāk nekā šo iespējamo balvu. Šie tiešām brīnišķīgi svētki, svētki pirmskolniekiem. Paldies par to, jo ikdienā jau mūsu darbiņu varbūt neredz, bet šeit mūs vismaz godina paldies. Un kā jau es teicu, galvenais, lai katrs bērns justos laimīgs, priecīgs, lai gribētu mācīties, lai būtu radošs, zinātkārs, lai ticētu savai nākotnei. Tāds ir mūsu uzdevums. Pirmskolas bērni ir viss atvērtākie, visdabiskākie, mīļākie, un galvenais tas ir pamatiņš. Mēs ieliekam pamatiņu, tad kā mājā ir īstus pamatus, ja nākotnei. Un tāpēc tas, es uzskatu, ir visnozīmīgākais darbs tieši pirmskolā. Visiem pirmskolas skolotājiem ir liels paldies par viņu darbu. Ja tas ir sirds darbs, un ja tu no sirds dari šo darbu, kas tev patīk, un dari to ilgstoši, un dari ar labiem rezultātiem, ja tev par šo darbu paldies saka vecāki, kas novērtē, bērni, kas nāk ar prieku uz pirmskolas iestādi, tad tas ir tas skaistākais. Jā. Nevienā no izglītības posmiem tik bieži skolotājs netieks ar vecāki, cik bieži tiekties jūs katru dienu divas reizes. Jūs domājat par to ne tikai kāds bērns izies kādreiz no jūsu vadītās iestādes, jūs domājat arī par to, zināmā mērā un darāt to, kā vecākus padarīt gudrākus. Pasākuma rīko Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departaments.